viens no Latvijas spilgtākajiem muzikālajiem kolektīviem, kas atzinību daudzkārt guvis starptautiskos koru konkursos pasaulē, Rīgas Doma meiteņu koris Tiara centīgi gatavojas savas 20. Jubilejas svinībām. Darbs ir liels, ilgs, lēns, bet ļoti aizrautīgs un azartisks, un man pašu tas arī uzlādē. Kopš Rīgas Doma kora skolas dibināšanas 1997. Gadā, kad skolā mācījās tikai dažas meitenes, koris mainījis ne tikai savu nosaukumu, bet arī ļoti audzis. Šobrīd tajā dzied vairāk nekā 100 meiteņu vecumā no 9 līdz 19 gadiem. Diriģenta Aira Birziņa kori vada jau 17 gadus. Viņa piedzīvojas arī kora nosaukuma Tiara tapšanu pamatīgas radošās darbnīcas laikā. Man izveidojās eseja, varētu teikt, iekodētu vārdu, kora princeses, un Tiāra ir kronīts, tāds vainadziņš. Un varbūt tas iedomu vainadziņš, kas varētu būt kora princesēm galvā, nu, tas ir tas mūsu nosaukums. Ļoti jauki, ka mēs visus darām to, kas mums visam patīk dziedāt, un tad ļoti tā jauki dziedāt kaut kā visām mums sāties koncertos. Izbraucieni ir tādi ļoti jauki, un arī visi koncerti. Jubilejas koncertā piedalīsies daudzas bijušā kora dalībnieces. Tiks atskaņot arī vairāki korim veltīti jaundarbi. Ko es gribētu atzīties mīlestībā visām koristēm? Nemaz jau nevar. Nevar parunāt, jā. Laikam tā lielākā mīlestība man ir pats darba process. Un satikšanās ar šīm meitenēm ikdienā. Mēģinājumos, jo īpaši tagad atceroties visas bijušās, tad man liekas, ka tas ir galvenais. Rīgas Doma meiteņu kora jubilejas koncerts skanēs 2. decembrī Latvijas Universitātes lielajā aulā. Aneta Lesītāja, Vars Cānis, Latvijas televīzija.